Smagākais pārkāpums ir konstatēts projektā par ielas pārbūvi stendē, kur ir iespējams interešu konflikts, par ko pagaidām plašāk netiek runāts. Projekta pirmajā kārtā tika paredzēts atjaunot ielu, pārbūvēt 4 dzelzceļa pārbrauktuves, izbūvēt gājēju celiņu, lietus ūdens kanalizāciju, jaunu ūdensvada posmu. Pārkāpuma dēļ varētu tikt piemērota 100% finanšu korekcija, kas nozīmē, ka varētu nākties atmaksāt piesaistīto finansējumu. Attiecībā uz interešu konfliktu, attiecībā uz krāpšanas vai korupcijas riskiem, tātad ir absolūti nulles tolerance. Tie ir diemžēl zaudējumi, jebkurā gadījumā tie ir tādi, kas ir nepārprotami no iepirkuma likuma viedokļa, gan arī no Eiropas komisijas puses tiek definēti kā tādi, par kuriem fondu finansējumu nekādi nevar piešķirt. Pašvaldībā šobrīd notiek aktīvs darbs pie tā, lai mēs varētu šo iepirkuma komisijas darbu nedaudz mainīt. Ir jāveido pilnīgi savādāka dokumentu aprites sistēma, ir jābūt kontrolas sistēmai, ir jābūt saucamajam 4 acu principam, lai šādas situācijas mums saistībā ar CFLA vairs neatkārtotos. Gan stendē, gan talsos iepirkumu komisija pieļāvusi pārkāpumus attiecībā uz apstiprināto pretendentu pieredzes vērtēšanu, kas nav bijusi atbilstoša iepirkuma nolikumā izvirzītajām prasībām. Savukārt par šādu pārkāpumu var pieprasīt finanšu korekciju 25% apmērā. Centrālā finanšu un līguma aģentūra piedāvā 2 risinājumus. Ir iespēja būvniecības līgumu turpināt, bet tad ir jāatrod cits finansējuma avots, jo fondi izdevumus sekt šādā gadījumā nedrīkst. Ja ir vēlme projektu turpmāk finansēt no fonda līdzekļiem, tad ir jāpārtrauc minētais būvniecības līgums, jāorganizē jauns iepirkums šo darbu veikšanai. Mums kā pašvaldībai ir jālemj, kādi ir šie varianti, lai mēs pēc iespējas varētu realizēt šo projektu. Par to, kādu lēmumu tiks pieņemta, mēs vēl ļoti skrupulozi izvērtēsim, gan no juridiskā viedokļa, gan no finanšu viedokļa. Kā to ceļu uzturēs pašvaldība, tad, ja gadījumā līgums tiek lausts un ilgāk laiks šie darbi neturpinās, tad pašvaldība droši vien meklēs risinājumus, lai šo ceļu koptu un uzturētu kārtībā, lai tas būtu izbraucams un lietojams un pēc iespējas radīt mazāk nērtību tūmā esošiem iedzīvotājiem. Ar līdzīgiem pārkāpumiem centrālā finanšu un līguma aģentūra saskaras gana bieži, īpaši gadījumos, kad iepirkumu komisijas nolikumā apstiprina vienas prasības, bet kad tiek lēmums pieņemts, tad prasības tiek citādāk interpretētas vai par uzvarētāju atzīts pretendents, kas pašu prasībām nav atbildis. Baiva Denberga, Terēze Matisone, RTV no Talsiem.